Hey! Mācāmies alfabētu. A arbūs. A ābols. B banāns. C citrons. Č čiekurs. D dakša. E ezis. E ezelis. F fotokamera. G gailis. G gitāra. H helikopters. I ievārījums. I īlens. J jaka. K kaķis. Č zeme. U lācis. L lipa. M māja. N milzirgs. Ņ Ņujorka. O ots. P pingvīns. R ritenis. S suns. Š šķēres. T traktors. U uguns. U upis. V barde. Z zivonis. Ž žirafe. Mums kopā izdevās! Hei! Uz tikšanos! Atā! Mācāmies ciparus! Sveiki, bērni! Es esmu cipars viens! Es esmu cipars divi! Smaidam! Hei! Es esmu cipars trīs! Halo! Vai mani dzirdat? Es esmu cipars 4. Heisā hapsā, es esmu cipars 5. Es esmu cipars 6. Uzspēlējam basketbolu. Čau! Es esmu cipars 7. Es esmu cipars 8. Kurš ar mani spēlēs futbolu? Hei! Es esmu cipars 9. Es esmu cipars 10. Un uzvara ir mana. Un tagad skaitām kopā. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 4. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. Jums labi sanāca! Paldies!
Hei, hei! Mācāmies burtu. A, arbūs. A, ābols. B, banāns. C, citrons. Č, čiekurs. D, dakša. E, ezis. E, ezelis. F, fotokamera. G, gailis. Dž, ģitāra. H, helikopters. I, indiānis. I, īlens. J, jaka. K, kaķis. Č, ķemme. L, lācis. L, lipa. M, māja. N, nilzirgs. Ņ, Ņujorka. O, ots. P, pingvīns. R, ritenis. S, suns. Š, šķēres. T, traktors. U, uguns. O, ūpis. V, varde. Z, zilonis. Ž, žirafe. Uz tikšanos! Atā! Hei, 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 hei! Mācāmies krāsas! Sarkans auto! Zils! Zaļš! Zeltens! Lilā! Oranč. Pelēks. Melns. Brūns. Balts. Rozā. Sarkans traktors. Zils. Zaļš. Zeltens.
lila, oranč, pelēks, melns, brūns, balts, rozā, sarkans autobus, zils, zaļš, dzeltens, lila, oranč, pelēks, melns, brūns, balts, rozā. Mums kopā izdevās! Hehei! Uz tikšanos! Atā! Hehei! Mācāmies skaitīt! Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit, mums kopā izdevās, hehei! Uz tikšanos, atā! Hei, hei! Mācāmies skaitīt! Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit un vēlreiz no sākuma. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi,
9. Desmit. Uz tikšanos! Atā!